Sveiki, esmu atkal es, un es turpināšu spēlēt Tasty Planet Back 4 Seconds. Un mēs pagājušajā reizē beidzām ar līmeni Cretaceous Critters, un tāpēc mēs šodien spēlēsim līmeni Bones, kas saucās Kauli. Tur būs jāiet kauli, kādi ļoti maziņi. Sākot ar šitādiem. Puķītes varam mēs tagad jau. Man patīk šādas spēles līdzīgas kā šī spēle. Līdzīgas Spartā. Un tās ļoti patīk spēles. Ir jau arī Tasty Planet. Parastās spēles internetā divas pabrīju ir Tasty Planet vienkārši un Tasty Planet Dino Time. Bet ir vēl viena spēle. Tasty Planet kaut kur pa 20 vai pa 19 eiro neatceros. Tā kā pirmā daļā un viņa diezgan veca, man liekas, 2006. Gadā izlaista. Tā liekas. Bija izlaista. Jā, spēle ir veca, bet jā, ļoti līdzīga kā šī. Ir grafikas sliktākas. Bet principā nemaz nav slikta arī. Bet vienīgais es šo spēli nevēlos filmēt, tā kā jo viņa tāda veca un iespējams nebūs daudz skatījumu. Šie spēlē jau arī nav, bet es filmēju tāpat prieka pēc. Arī jau nav skatījumi, bet baigi daudz. Es mums pirmajam video. Varbūt tas bija dēļ nosaukuma Laika mašīna. Tas nav nekas baigi īpašais spēlē Laika mašīna. Tāpēc nezinu, kādu nosauku man izvēlēties. Tātad... re, kur kauls vēl viens. A ko man tagad ēst? Nav medaļu žēl. Tāk, dino laiks. Tāpat kā Tasty Planet otrā daļa. Dino Time saucās. Droši nošpikoju. Bet labi. Tātad mēs sāksim ēst ar Misteru Kāpuru. Misteris Kāpurs. Bet, tas tur spēlēm šausmenis piektā daļa neiznāca arī pārāk labs, jo tā spēles te projekts slendžu nebija pārāk laba. Slendži, ko nevarēju atrast. Lai arī viņš nevarēja atrast mani. Tā ar skarbā dzīves patiesība. Mani tajā spēlē bija grūti atrast. Lai vai kā? Iespējams, drīzumā sagādīsiet arī spēlēm šausmenis jau sesto daļu. Un īstenībā esmu nolēmis to nosaukt mazliet citādāk. Ne jau pašu spēlēm šausmenis, bet tās ir pa sezonām. Katrā sezonā ir apmēram... pirmajā sezonā būs kādas 11 sērijas. Pirmajā. Otrajā varbūt būs arī vairāk. O, šī vieta man nepatīk, viņa ir grūta. Kad es jau pietiekam liels, ka tie sāk medīt dinozauri. Misteri? Kur palika tie misteri? Nē, kungi svarīgie. Šie tie kungi, kurus stūjot apēdīšu. O, bruņurpuši ir garšīgi. Šitas ir reālās dzīves zodārs. Un mūsu uzdevums ir izbojāt prieku citiem cilvēkam apēdot dinozaurus. Un visi būs bēdīgi.
Ai, ko skrienat man virsū, kādi idioti? Dinozauri arī bija stulbi. Viņi skrēja virsū tādam čalam kā man. Un arī dinozauru laikos akmeņi bija ļoti garšīgi. Taču tos, kā viņus sauc, nezinu. Tie nebija arheopteriksi, kaut kas cits. Pēc es saukšu par stulbiņiem. Ai, nē! Misters Tiranozaurs, es negribēju jūs atraucēt! Droši vien dzeriet tālāk kafiju! Nē, viņš nedzēra kafiju. Iedomājieties, ja jūs sākt strādāt darbā kādā biznesā, jūsu priekšnieks būtu Tiranozaurs, kurš uz jums rūktu. Tas būtu... Brīnišķīgi! Žēl, ka ar šitam te mikrofonu mani dzir pārāk skaļi. Vai tad tur būtu nopirkt jaunu? Šitas, redz, nav tas pats labākais, kāds jau var būt. Šitie būs misteris, šitie būs suņi pāraugušies, nē, suņu priekšteči. Tie, kas bija agrāk pirms suņiem, tie tur ar tādu skaņu, jo viņi sapēt kā suņi. Bišķi liek par tiem. Tā, kur tie bija tie suņi? Resnie suņi. Oh, re, kur ir resnie sunis? Nano Tiranus saucās. Tāds, kas tur bija, kas ir zils. Aizlaidās. Nu, bet protams. Šitie jau bēg. Au. Suņa kungs. Šo, bronzas medaļa. Tēlēkams ir uzmanies no dinosačas. Kas tas tāds? Es neatceros. Au, stulbi. Labi, garlaicīgi nekur nevaram iet. Redz, pa ūdeni nevar? A, ne, var, var, var. Šo spēle bija labu laicu apakaļ spēlēs, tāpēc nepārāk labi atceros, kas tur bija. Man tad ar dažām spēlēm man tā ir, kad es slikti atceros. Tālāk mēs ēdam lilijas. Tālāk tie ir peles. Senās peles. Ļoti senos laikos. Nesprotu, kāpēc citiem patīk šī dziesma. Man nepatīk viņa. Piemēram, es skatījos arī, pirms man vēl bija šī spēle, teistī Planet Back 4 sekundes. Skatījos, kā viņa spēlē met šie. Nevis med, bet met. Ar diviem tu. Pēc ma, me, vai me. Vienalga. Un viņš teica, ka šī mūzika ļoti patīk. Un arī, kad es spēlēju, un boks man bija māsiņa, un māsa, kad skanēja šī dziesma, viņa teica, ah, kā man šī dziesma patīk. Un vēl citiem youtuberiem, kur es, piemēram, Jacksepticeye, arī ne, es neceru uz kuram, bet vēl citiem vairākiem, viņa arī teica, ka viņam ļoti patīk šī dziesma. Viena no slavenajiem youtuberiem. Jā, un koku gabali beigti, ir ļoti garšīgi. Pat senajos laikos bija šais piedāvājums. Tā laikā ēdīsim nākošās lietas bruņu rupučus. Un kas bija tas dinosučus? Vai kā viņi tur sauc? Dinosučus. Ja viņi tā izrunā. Kur tad viņš ir? Kaut kā neredzu. Ā, tad re, kur vod bija šitas dinosočus. Bet kāpēc viņš man neuzbruk? Kad tam pienācīgam idiotam vajadzētu uzbrukt?
ātrē, kur mēs esam metra lielumā, jau cilvēku, jau bērnu, jau skolnieka garumā, nevis lielumā. Skolnieki, taču nav, nu varbūt, nē, nu, tādu, nav tādu skolnieku, kur ir, nē, pieaugušu, kur ir divus metrus resni, sverku kādu tonnu. Viņam varētu piedāvāt darbu, miska, nu, atbrīd, nu, nezinu, kā sauc uz tā profesija, bet var cikot darbs būt tāds, viņi ēd visas visus vecos sēdienus, ja kādam ļoti garšēdienas, piemēram, čipsi vai konfektes, apēd, un tad tos neizmet. Vismaz pārstrāde dabīga. Labi, mēs jau esam lielāki nekā cilvēks var būt. Bivāru, te dino sačus. Baigi jau baidies, ko tur dino sačus. Tu kur kociņi man ātrāk, man maz laika palika. Es gribu dabūt kaut bronzas medaļu. Lūdzu, yes, ir! Ko? Man ir piekrāpa, vai? Jāparāda. Viņš tie līmi nepadodas solu zaglis. Te būs mums jāsavāc 100 olas. Nē, 110. Laikā. Nu, ne laikā, bet lai dabūtu medaļu, ja gribat vispār kaut ko dabūt, tad pacenšaties. Un man tas nevisai sanāca, iepriekšējo reizi, kad spēlēju. Jami! Oi, sorry. Atvainojiet lūdzu. Gigants. Nē, giganta kungs. Nē, dievu, zariņa kungs. Es, kad biju maziņš, man agrāk likās, kad... Nu, kad ļoti, ļoti tieviem cilvēkiem kaulu vietā nav kaulu, viņiem ir kaut kāda tur zariņa. Paldies par olām! Ha-ha! Muļķis. Uzgu nos 22. Tālāk sekos šis te čalis. Dinozors. Maziņš tāds. Nu, dinozauru vecāki ir dusmīgi, ka es apēdu ņolas. Bet tāda jau ir tā kārtība. Visādi dzīvnieki vienalga cilvēki vai mežoņi vai bomži vai dzīvnieki aizsargās ar savus bērnus. Pat dībaši tās vēl ir olas. Tāds ir dabas likums. Tāpēc, ja negribat asin, lai jums tiek asinis, netuvojieties dzīvnieku mazuļiem. Tīpaši olā. Upēd! Oh, viss! Urā! Atkal! Fuck! Es gribu dabūt kaut kādu medaļu. Lielāks par dinozauriem. Jo jāsāk rīkoties uzreiz. Nu vai ātrāk? Es daru, ka te nekādu medaļu arī nedabūšu. Šitā spēle man sāk kaitināt. Tie ir vēl vieni mini suņi. Mini krāņči. Mini krāņči, frāņči. Ir
re, kur bija lielie kranči. Ne, viens lielais krancis, kuru es apēdu. Ne, jau šitas, bet tāds resnāks un lielāks un brūnāks. Re, kur tirānozaurs. Lūdzu, lai es dabūtu medaļu. Au! Davai! Man liekas, varu es tirinozaurus. Nē, nevaru. Cik žēl. O! Vēl pat tagad nevaru. Ā, tagad varu. Viss kārtībā. Nav problēma. Jami! Es varu aizturīšu tos garos tievuļus. Cik jauki. Būsim vairāk ēdienas sev. Bet arī krūmiņus. Cik labi, ka viņi te aug. Paldies Dievam. O, skat. Lava. Kad mēs būsim pietiekami lieli, mēs varēsim arī šo apēst. Šo sūdiņu. Te vispār ir kaut kas, ko apēst no krūmiem? Nē, stūbi. Medaļu nedabūšu. Nē, var dabūt brons medaļu, ja 4 minūtes liekas. Tas būtu jauki. Tas būtu priecīgs. Nu, un tūlīt varēsim mēs izskrūmus. Jā, viss. Ēdam. Uzsākam mūsu ēšanas procesu. Davai! Nē, mēs paspēsim. Dabūsim! Jēj! Tomēr es kļūdījos. Tātad mums ir kaut kāds vēl. Vēl 5 medaļas. Jauki. Tālāk. Garšīgais tiranozaurs. Nē, tīreks. Man šī pasaule sāk apnikt otrā pasaule. Pirms 65 miljoniem gadu. Es laiku skrinu tajos muļķos, tajos lielajos resņos, dinozauru izmērā. Re, kur resni slavenie. O, beidzot varam ēst resņus. Tagad, nē, es atceros, tas sarkanais dinozaurs, kurus noturēju par tiranozauru, īstenībā bija Albertozaurs. Šitas, kas man dzirdas pakaļ, ir tiranozaurs. Tirānozaurs, tirānu pavēlnieks. Nerat mani noķert. Kādi lohi. O, viss par vēlu. Un atkal bronzas medaļa. Jau atkal. Tagad šis līmenis saucās kaulu labirīnts. Man labirīnti nepatīk. Man tāda nepatīk. Jā, lūk, jūs tagad varat noprast, kāpēc man nepatīk. Tālāk bija jādod šieni. Mēs varam apēst savus kaulus. Tālāk šos te kaulus var apēst. Sikts atceros, pēc tam varēja ēst kaulus, kas bija šeit. Jā.
Šitas ir paliekas no maziņiem dinozauriem, tad nekā arheopterīgs, ne tiem putniņiem. Tālāk, kur vajadzēja iet, es vairs neatceros. A, nē, pakaļ, ir jauna vieta. Nevar iet. Nevar iet. O, ejam. Vāc, mēs redzēt varam apēst šitādu veidu kaulus. Ribiņas. Mēs varam beidzot kaut maz daļu no labirinta izlaust ārā. Nu, laužamies ārā. Tālāk, kur vajadzēja iet? Šeit jau kola ir lielāka, jo es esmu lielāks. Piemēram, viņi būtu tādi paši maziņi, tad jau es uzreiz jūs varētu apēst. Tā, ka šajā vietā apmaldījos, nezinu, kur tālāk jāiet. Ā, nē, tagad var iet tur. Un ešķitos tur es no skolas. Tālāk, kur iet? Esmu iestrādzis labirintā. Redzat? Palīgā! Nekā nav? O, ne, paga! Bet tad ir kaut kas. Nebiju tomēr tik ļoti iestrēdis. Tad kā tagad tik tur? Jēc ar šīmi. Redzot, ir kaut kas normāls, ko var apēst. Redzot, var piesties. Bet nē, mēs nedabūsim medaļu. Jo dažos līmeņos man uzlabot savu rezultātu nav iespējams. Nu, man. Tur bija viens liels tāds kauls. Lūk, un tur pēdējais bija arī vēl viens. Jep. Nu, kā redzat īstenībā, mēs tagad tikai tagad esam giganta vēderā. Mēs izlauzāmies ārā. Nu jā, šeit rezultātus uzlabot mēs nevarējām. A, nē, kur tikko izgājām. Glābiet dinozaurus. Kad spēlējam, sāksim ar mikroskopisku izmēru. Ne mikroskopisku, bet šausmīgi sīku izmēru.
gliemeži ir rekur. Tagad nu gan gliemeži izskatās ļoti lieli. Nē, nu vairs ne tik liela vidēja. Paskat, cik lēnie lohi tādi. Šie gliemeži. Viņam neglīti vēl. Viņam visiem, kur ir gliemeži, diemžēl nav paveicies. Tas tiešām ir ļoti gliemeži mūs stulbi. Vabola lielā. Nē, tas tā kā bija... Kas tas ir vispār? Es aizmirsu. Sienāzes. Jā, sienāzes. Tie zaļi ir sienāži. Pirms 65 miljoniem gadu. Tu stulbais bruņurupuc izbojā man... Izmaitā manu ēdienu. Iznīcini to. Kāds stulbenis. Un to arī žurka. Tālāk, kams dzenās pakaļ Mr. Sputnis, es gāju šienu, kur atradu labi daudz ēdienu. Mēs esam 46 cm lielumā. Sīciņi. Protams. Nevis mēs, bet es. Muļķa putnis tūlīt pats tiks apēsts. Viens paukšos lielāks. Vispār vēlu. Man vienu ienaidnieku mazāk. Nu par diviem ienaidniekiem mazāk. Jau par vairākiem ienaidniekiem mazāks, nezinu jau par cik, bet par vairākiem vispār traucekļiem mazāk. Nu, cilvēka lielumā paīsa. Tagad normāla. Jā, tagad jau tāda gara cilvēka lielumā esam. Ļoti gara, ļoti nenormāli gara. Mēs no pasaules rekordistiem garumā. Milzīgi gara un visu pasaules rekordu pārspējām garumā.
tiranozors no manis aizbēga, tas nozīmē jā, ka es viņu varu ēst. Au, šito salu nevaru? Žēl. Stiklēni, pieaugu! Ēdam šitos lielos dievekļus, vai kā viņus saukt? Nu, viss varam ēst uz skrūmus. Vismaz šoreiz tas ir ātrāk nekā pagājuši reizi. Jā, viņa te ir tiešām šausmīgi, nenormāli daudz. Nē, vispār tie ir koki, nevis skrūmi. Un tad mēs varam ēst jau labu. Tas jau ir grūtāk sīko labu apēst. Ēdam kalmus un kalmus un kalmus, tas ir nenormāli garšīgi. Jā, visapkār, visi kalni apkārtē tiek izēsti, un mums ir sapīgā nāve. Arī nesapīgā. Nu viss. Tā kā, Dimitri tas meteorīts, viņš to apēda, tad pilsētā uzdrudās dinozauri, un viņš atraugājās un palika maziņš nokļūst senajā Ēģiptē. Oh, bronzas medaļa. Nav slikti. Labi. Un ar to mēs arī beigsim. Liels jums paldies par skatīšanos. Abonēt manu kanālu un lūkšu video. Tāpēc atā.